Baltijas jūras tūmas motivē Vidzemes pusē dzīvojošos ļaudis savu dienišķo darbu saistīt ar zivsaimniecību. Netālu no Skultes, Mandagās, darbojas viens no lielākajiem zivju pārstrādes uzņēmumiem Vidzemes reģionā – SIA Baltijas zivis 97. Zivju pārstrādes uzņēmums Baltijas zivis 97 ir dibināts 97. Gadā un veiksmīgi darbojas jau gandrīz 19 gadus. Ar Eiropas Savienības atbalstu uzņēmums veiksmīgi modernizē un pilnveido ražošanas procesu, iegādājas jaunas iekārtas, rekonstruē telpas un attīrīšanas iekartu, kas atbilst ministra kabineta noteikumiem un prasībām. Pateicoties uzņēmuma speciālistu lielai pieredzei zivju pārstrādes nozarē un izstrādātām oriģinālām receptēm, Baltijas zivis 97 produktu sortiments pārsniec 150 dažādus produktu veidus. Piemēram, mums ir makreles, siļķis, reņģis un lasis. Dažādos uzlējumos, marinādēs, žēlējās, kā arī kūpināta produkcija un visiem iecienītas kalmāru kotlets. Izejvielas, tas ir sasaldētas zivis, mēs iepērkam no Islandes, no Norvēģijas, piemēram, kalmārs mums nāk no Peru. Mūsu produkcijas veidu jūs varat iegādāties visas Latvijas tīklos tirzniecības, kā arī Skultes tirgu sestdienās. Kas vēl nav nogaršojies mūsu produkciju, tad lūdzu nogaršojiet to un atbalstiet savējos uzņēmējus.